Inets Radevičs pozitīvie dopinga analīžu rezultāti ir pēdējo gadu lielākais trieciens Latvijas vieglatlētikai. Londonas olimpiskajās spēlēs Inets talēkšanā izcīnīja 4. Vietu un tieši tur ņemtajās analīzēs atrasta aizliegtā viela – anaboliskais steroīds oksandrolons. Tas atklāts 6 gadus pēc vērtajām analīzēm. Bija kaut kādas lietas, kuras, protams, viņa man prasīja, vai tās var liet, un bija lietas, ko viņa arī ņēma no mums pēc iespējas, bet nu, viņa ļoti reti tika uz Latviju, jo viņai bija šīs nometnes Amerikā un Krievijā, un tā kā droši vien, ka viņa lietoja arī uztur bagātinātājus, nu, kurus mēs tieši nezinājām, kādas viņa lieto, un kuras viņai rekomendēja droši vien krievu treneri un ārsti. Tāpēc jau es domāju, ka viņu sākotnē varbūt arī neatklāja, un tagad viņu atklājot, ja tās vielas koncentrācijas līmenis ir neliels, un tāpēc ar jaunākām metodēm tas ir, to ir iespējams atklāt, bet pirms daudziem gadiem to vienkārši nebija iespējams atklāt. Tas ir anabols hormons, kas audzē, protams, muskuļu masu un dod arī spēku. Tā kā, nu, ja viņu lieto apzināti un kaut kādās, bet zināmās dozās, kas dod šo spēku pieaugumu, tad, protams, tas dod arī tālikšanai. Bet nu, šādā koncentrācijā, es domāju, tas ir tiešām vai nu tas ir kaut kādā uzturu bagātinātā, vai tas ir ļaunprātīgi. Mēs to šodien tikai varam zīlēt, jo ir pagājuši 6 gadi un mēs neko vairs nevaram pierādīt. Un arī Inete jau arī pati, viņa jau neatcerās arī visu, kur viņa ir ņēmusi, kas viņa ir devis un kā tas ir bijis. Radevičs attaisnojums nemeklē. Šodien Inete izplatot šādu paziņojumu atkāpās no Vieglatlētikas Savienības prezidenta amata. Es atbalstu fair play principus un esmu pārliecināta, ka Latvijas Vieglatlētikas Savienībai ir jābūt tai institūcijai, kura demonstrē visaugstākos ētikas standartus un vislielāko neiecietību pret aizliegto vielu lietošanu sportā. Ņemot to vērā, mans pienākums šajā situācijā ir pašai vadīties no šiem ētikas standartiem un atkāpties no Savienības prezidentes amata. Neskatoties uz to, ka apzināti neesmu lietojusi aizliegtas vielas, man ir jāuzņems atbildība par notikušo un attiecīgi jārīkojas. Birojas, kā strādāja, tā strādā, tur viss ir vislabākajā kārtībā noorganizēts, jā, un attiecīgi tos darbiņus, ko vairāk veic Ineta, centīsimies mēs ar Jāni izdarīt atkal. Es domāju, ka divi vīrieši tiks galā, un, kā saka, iesāktās lietas neapstāsies, protams, jā, sāpīgi, jā, bet Ineta jau nekurēji nepazūta, un kā ir palīdzējusi, tā arī palīdzējusi. Kas arī ir ļoti būtiski, jo daudz iesāktie projekti ir tieši viņas inicēti un cilvēki daudz ir nākuši pie mums tieši tāpēc, ka viņi ir vērsusies pie viņiem. Lai arī Inete norāda, ka apzināti dopingu nav lietojusi, pierādīt savu taisnību būs ļoti sarežģīti. Praktiski neviens arī pierādot to, ka šī viela ir nokļuvusi nu, pavisam citādos ceļos nekā apzinātos un tā tālāk, diemžēl. Nav gala rezultātā diskvalifikācija atcelt. Tu vinnēji tiesu, tu un to teiksim, bet diskvalifikācija neatceļ. Tas šajā jautājumā ir tā dilēma, pa ko viņai jāizšķirās, jā, cik tālu viņa ies, cik viņai būs finansālās iespējas, jo reāli tie ir, nu, pateikšu neoficiāli, vairāki 100 000 kā minimums. Lai tiktu, nu, vispār tam cauri un tā ir tava personīgā nauda. Es domāju, ka šobrīd iespējas ir viņai ļoti mazas, jo viņas organismā ir atrasta šī aizliegtā viela. Un viņa, katrs sportists ir absolūti atbildīgs. Tas ir noteikts, kas atrodas viņa organismā. Un tā kā droši vien, ka šī vaina viņai tiks pierādīta. Vienkārši tas, ka viņa jau 6 gadus nekur nestartē, tad nekādi, nu... Viņa jau vairs sporta nenodarbojas. Viņai šobrīd ir pilnīgi citas prioritātes. Tas ļoti sarežģīts process noteikti. Tagad pēc daudziem gadiem daudz vienkāršāk ir tiem sportistiem, kuriem tās doping kontrolas konstatē uzreiz pēc sacensībām. Ierasti antidopinga asociācija par anabolisko steroīdu lietošanu piešķir 4 gadu diskvalifikāciju. Ja to nāksies izciest, atgriezties vadošajos amatos nebūs vienkārši. Viss ir atkarīgs, kādi būs lēmumi. Vai būs diskvalifikācija, kāda viņa būs uz kādu termiņu, teiksim, un to tikai laiks parādīs. Bet tas būtībā ir iespējams, un
cerams, ka saka, nāks pasaulē trešais bērns un nomierināsies viss apkārt un Dievs dod būs arī atpakaļ. Vieglatlētikas savienības statūtos nav norādīts, kad jāie vēl nākamais prezidents. Organizācija arī nesteiksies laimumiem. Prezidenta vēlēšanas var notikt arī nākamajā kongresā 19. Gada martā, bet par to jālemj savienības valdei.